Tas tikai zaļs labs. Tu, tu, kā tu sev vido tā ūdens? Nu, tas koči. Kas tā kā? Kā tas mārķēt? Kā tas? Kā tas? Kā tas? Kā tas? Kā tas? Kā tas? Cīņā, kura ilga, man liekas, ne vairāk, ne mazāk kā vesels divas stundas, within a battle been fought almost 2 hours constantly, izvirzījās tuvu uzvarai divas komandas, Varingis no Lietuvas un Artūra karadraudz no Latvijas. So in these battles, Varingis from Lithuania and also Latvian partnership of Artūrs came close to reality of victory. Tātad, rezultātā kaujas gaitā, tā jūs visu labi redzējāt, uzvarēja Artūra karadraudz. Tas godi, kur Vai, vai.
Kā? Pagniec jau progad viesam. Tu paši vidavoji. Ar jūs suvalgė jau šimtą kartų. Oi. Pradžio. Ne? Listo! Pinko! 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 Listo! Čia kaip su manim susitikti? Na, ko? Vališ go, kurva, včasnik! Padaj, kurva, padaj! Zigi! Zigi! Jori, sauni! Vot pareiz! Aiziet, turpini! Sargas, sauni! Es esmu gribēju, ka viņš uzrūmē kinā. Ar rokām bez cilvēt, bez zobena! Diego izslīd! Tev spēl. Patei, es tam pārēju, tu esi apsēdzēt šo. Mariks, mēs pabiešu, ka tur jāku. Tāpat ir. Turklāt, viņa labi cīnās, tas ir. Kas kaut ir Žikas? Nē. Nē, nē. Jans. Labrā, kādies Jans! Sēries, piķi! Lūpiņu virsmu, stum! Oj! Lūm! Jā, jā. Bloķē ar vairogu, viņa roka! Viņš jau laicīgi nobloķē. Mano čas! Stum! Oj! Žikas! Sama! Pakaut, pakaut.